Nu, laba diena, dāmas un kungi, jā, no bišķi ziemīgākas atmosfēras, joptvai. Kroči, esmu atpakaļ, jā, visu veiksmīgi atlidoju, visu normāli, visu tur, kur man prasa, vai tur Latvijā laidīs iekšā, vai vēl kaut ko, bļēzi, Latvijas pilsots, mani pohoj, bļēzi, pipeli kropešu sardzē uz galda, bļēzi, kā priecājās, joptvai, fāters brauc mājā. Bet nē, viss normāli, nekādi jautājumi, tas, protams, tas jobanais Covid pas vai kas tas, nezinu, tad, bļaģi, rūtēns, melnu huiņi, bet, nu, viņi sajūsmā pa viņu, bļaģi, tā kā maz bērns, zinu, kā pa spīgulīšiem, bļaģi, āre, kur viņam ir Covid pas, bļaģi, ā, cik smieklīgi, bļaģi, pa kreis nevar griezt, bet, nē, tik tu vajag, jā, vārds sakot, jā, esmu atpakaļ, Nu, pats pirmais, bļaģi, nu, protams, jobanās maskas, jā, nu, man ir pašizolācijas godīgi arī ievēroju, bet, nu, uz veikali es varu iet, nu, ar masku, protams, ar masku un tādā, nu, saucamā nelaikā, jā, ka mazāk cilvēku, nu, protams, man nav obligāti, tur, zin, kā dienas vidū vai vakarā, kad darbs beidzās, jā, tas arī tādā laikā arī aizēja, kad tur veikalā da huja groziņa un vēl kaut ko, jā, kaut kādas mistiskās rindas man te stāst, nu man te bišķi jābružējās, jāsaprot, kas te notiek, jā, kaut kāds tipa laukā jāgaida vai vēl kaut kā, nu tas mūsais pīzdabals izlaist, zin, kā izmantoja to, ka es mēnesi nav uz vietas, bļaģi, te huiņas sataisīs kaut kāds jaunos šitos te savus gondonu risinājumus. Bet, nu jā, viss sapratīšu šitās tuvākās dienas, kas tur ko, kas salaist dēlī, kas kā, nu un sāksim lēnā garā risināt, jā, nu jāsāk kaut kā, zin, kā risināt cilvētos jautājumus. Nu, pats pirmais, protams, ko es teicu šokā, nu pat tām maskām, bļaģi, nu es biju Āfrikā, jobana Āfrikā, nu kas mums asociējas Āfrika, tas ir kaut kāds, nu, Tipa, nu, zemākais kontinents, nu, tur cilvēki, zin, nabadzīgi, tur viss ir dirsā, bļaģi, nu, nihujā tur nav dirsā, nu, ir cilvēki nabadzīgi, ir bagāti cilvēki, tāpat kā visur, nu, Latvija arī nabadzīgi, ir bagāti cilvēki, tāpat tur, bļaģi, tā valdī pīzdo un tā tālāk. Bet, jā, nu, konkrēt Tanzāni, viņi nepis savējos, viņi bija, zina, aizvērušos, nu, to pirmo vilni arī bija tāpat kā viss, bļaģi, pasaule apdirsusies, viss tur aizvēruši. Viss kaut kāds divas nedēļas pagājuši, viņi saprot, ka, nu, viņi sapisīs, visiem cilvēkiem sapisīs prāt, tad viņi, nu, pateica viss, ka, tipa, labi, nu, tas prezidents ar tādu baigo pafos pateica, jā, ka, tipa, bļaģi, mēsi korona, bļaģi, vinnējuši, viņš tur kaut kādu naudiņu dabūja, jā, tipa, bļaģi, palīdzība, viņš pateica, mums vairāk nav, bļaģi, nav, viss pisaties prom, pa naudiņu, protams, paldies, bet tā galvenā doma, jā, nu, šis tāds, tipa, tāds oficiālais stāsts, neoficiālais stāsts ir pa to, ka, tipa, Tanzānijā, kad sāk ņemt visu tās, nu, pozitīvās provas un tā tālāk, ka šie uz dolo notestējuši tur kaut kādu meža kaķi, bļaģi, baobabu un vēl kaut kādu siltumnīcu plēvu, bļaģi, un visie pozitīvi parādījuši, pateikuši veselības šitais WHO, šitais World Health Organization, fuck you very much, bļaģi, fuck you very much, bļaģi, see you later, joptājumā. Nu, jā, tas tāds neoficiālais, bet... Oficiāli tagad valstiskā nostāja, ka, nu, Covid pa lielam ir uzveikts, bet tai pašā laikā valstī viņi ievēro mērus, jā, bet tas ir konkrēti uz katru cilvēku atbildību, un tas ir vispareizākā, bļaģi, pieeja, nekas nav slēgts. Tu gribi nesāt masku kaut kādā sabiedriskai vai vēl kaut kur. Nesā, neviens uz tevi šību neskatās. Jā, nu es par šito mēnesi, kamēr es biju prom, nu es redzēju, nu kādiem nu, cilvēkiem 30, es redzēju maskas, nu neviens šību uz viņiem neskatījās. Nu tu gribi valkā, tu valkā. Nu, godvārds neviens nu, tev tur nepārmet, kāpēc tev maska vai kāpēc tev nav maska, bļaģ, nu pohuj, nu tu gribi viņu nesā, negrib nenāsā, nu it kā, nu godvārds paībāt. Nu, tā viņi dzīvo, jā, nekas nav ciet, viss notiek, zin, kā notiek bija fūzija ar skatītājiem, jā, nu, kaut kāds stadions uz 60 štukām, nu, tā nebija tāda baiga galvenā spēle, bet, nu, bija kā 10-15 štuku cilvēku, nu, ceturtē pilna, apmēram, bija. Jā, nu, pēc maskām, nu, bija tur kaut kādiem trījiem maskas, bļaģi, nu, līdz ar to tu gribi, nu, tu nēsā, negribi, nenēsā, jā, nu, tev neviens nespieš to darīt. Tas patiesībā baigi zēbīs, jā, nu, tev galīgi bail, nu, nekur nestaigā, sēd mājās, jā, nu, es tādu, gan, zin, kā nevienu nesatik tā, cik es tur runāju ar visiem. Viņi saka, jā, nu, tai, bļaģi, simtiem cita problēma, kāda nahuja Covid, kāda korona, jā, mums ir simtiem cita problēma, jā, mums tur ir, bļaģi, nu, ekonomiskās ceļa dirsā un tā, nu, tas pats, kas Latvijā, nu, tikai mums ir Covid, jā, bļaģi, Covid.
visu Covidam, jā, tā kā droši vien būs jāuztais video, es jau te palasījos, jā, tā kaut kāda, bļaļ, šitā špricēšanas, bļaļ, ministrija uztaisīt, un vēl kas tur vēl, man jāiedziļinās, jā, lai nebūtu tā, ka jākomentē, zin, kā kaut ko pus zino. Bet, nu jā, tas stāsts, kad, protams, tas besī, tagad tā maska nenormāli besī, zin, kā pa to mēnesi pieras, nu, tā kā pie brīvības, un nu, normāli, tu vari iet uz restorānu, tu vari iet, es nezinu, nu, kur tu gribi, tu vari iet, jā, ej uz muzeju, ej, kur tu gribi cilvēkos brauc uz sabiedrisko, nu, es saku, nu, negribi nevelc, un zai bijis patiesībā, nu, tāpēc, ka tu elpo, bļēd, nu, ar to masku, nu, saki, ko gribi, jā, tur bļēd, iet šitais, te, tas romantiskais vaļā, jā, ar masku nav grūti paelpot, grūti būt mirušam, un bļēd, tam līdzīgi, un tā tālāk, bļēd, un tai pašā laikā runa iet, kad, jā, kad izrādās, bļēd, labāk, divas maskas, nevis vien, bļēd, sanāk, bļēd, tā, vien visu laiku, bija, tīpā, nu, es taču sāku, nu, loģis, tas caur masku visi iet, bļēd, tas pats, kas kaut kā drāž žog priekš šodu atbaidīšanas sev. Bet stāsts par to, jā, es atkal neaicinu tur nenāsāt, vai ko es vienkārši saku, nu, jā, to izmēģiniet, tagad gan saka, jā, ka nekur nebrauciet un tā tālāk. Es atkal šito gan es mudinu, brauciet cilvēki, izbaudiet to brīvību vēl, kas, nu, kas ir, nu, redzēt, kad visu pasauli nav sapisusies patiesībā, nu, nav viss sapisusies. Jā, nu, tur mūsie tur kaut ko mēģina, zin, kad ir slaizīt, skrājīt kaut kam pakaļ, jā, tur Eiropa apdirsusies, nesaka tikai Latvijā, bet tai pašā laikā aizbrauc saucamo mazatīstīto Āfriku, nā, lūdzu, bļaļ, nu, tu atkal esi cilvēks, tu atkal, nu, tu principā maksā pa to braucienu, nevis gan drīz tā kā pa izklaides braucienu, pa ko, bet tu lai atkal sajustos kā cilvēks. Nu, pa to, vat, man bija tas, kad es mēnesi jūtos kā cilvēks tiešām, ka tu vari iet, ka tu vari darīt, tev nav ne jobanās maskas, nekādi ierobežojumi, nekas brauc, lido, kas tur ir, jā, mazgā rokas, tev tur visur iesaka, visur ir izlikts, jā, visur ir tie dezinfekcijas līdzekļi, jā, nu, tu gribi dārīgi, negrib nedar, nu, tu domāji, tur, bļēt, saslimušie pilni slimnīcu uz ielām, mirst ar tam līdzīgi, nu, muļķības, nu, tīrākās muļķības, tā kā tā, jā, tāds baigarais stāsts sanāca, kamēr atbrauc līdz mājām, bet tā galvenā doma, jā, kad žīgs gribēja pateikt, ka, bļēt, nu, tā maska, nu, zaibāla, goda vārds jau šodien īpaši, nu, man veikalā vajag, jā, nu, man, es saku, pašizolācija, nu, tā nav karantīna, es varu uz veikalu iet. Un līdz ar to, bļaļ, nu kā man zaibāla, tas jau, jā, zin, kā bija aizmirst jau pa mēnesi, jau bija brīvības garš mutē, nā, tagad, nā, hui, atkal, bļaļ, zin, kā kariņu līkais mutē, bļaļ, nā, saņem draugus, bļaļ, welcome back to Latvija, bļaļ. Nu, kaut kā tā, jā, labi, davai, turamies, cīnamies, kaut kādu vidīgs būs, nu, pa kaut ko uztaisīs, tagad es saku šitā šodienas diena tāda, atbrauc riemu nopirkt. Bļaļ, jāiet atkal gulēt, zin, ka neteikšu, ka baigā josals mājiņa, bet, nu jā, tāds bišķi sagurbas pēc garā ceļojuma. Nu, kaut kā tāda vai tad tiekās pēc kādu laiciņu.